pazuda visi? Kur te visi pazuda? Nu, nākam, ejam vietiņās, nākam droši. Ejam vietiņās, ko tu jūs citādi koncertu neredzēsiet? Pareizi, ka tā nebūtu labi, ka viņi neredzētu pārējo koncertu. Un vispār mums ejam uz vietiņām droši, jo mums taču vēl dziedāt vajadzēja. Mālači vecāki apgādējiet ļoti labi. Ļoti labi. Paklausies, Eigi, ko tu tagad dari? Nu, un? Kaut kāds joks. Klausies, Eidi, tu taču no kāpostiem saproti tikpat daudz, cik es no baleta. Vai tad tu nezini? Nu, protams, ka tu nezini, ka puķu kāpostus audzē no sēklām. Tad viņi visu vasaru aug un paši izaug. Šitādi ar ziediem galā. Kas tad tas pa puķu kāpostu? Paskat, cik skaisti. Jā, kā floristika. Nu labi, es nesaprotu. Tiešām atzīšos, neko nesaprotu no dārzkopības. Bet zini, tu arī neko nezini. Ne, tu esi sāpucējies uz māmiņu dienu, neko tu nezini par māmiņas sveikšanu. Kas tu vainas manām biksnēm? Tāpēc aicināsim lācērus, tu redzēs, viņi būtu skaisti sakosušies. Un viņi sveiks savas māmiņas ar dziesmām. Tu, mīļā māmiņa, un auklē mani māmuliņa. Nebēgā. Labi, man vienalga liekas, ka es labi izskatos.
Tika. Man ļoti, ļoti patika, Eidi. Paldies, vācēni, jūs ļoti skaisti mācējāt dziedāt. Ļoti, ļoti skaisti. Es gan tik skaisti nemācētu. Ciprits, tu dzirdēji šīs skaistās dziesmas, ko var dziedāt māmiņai. Bet vēl māmiņai var noķert dzeltenu taurenīti, un tad visa vasara būs tikpat dzeltena un viegla, kā šis taurenīti. Klausies, Eidi, ja tu tagad runā par saulainu vasaru, man ir kāda ideja. Klausies, vai tu zini, kas ir vajadzīgs, lai izaugtu laba raža? Piemēram, kas ir vajadzīgs? Noteikti taureņi. Nē, lai izaugtu laba raža, ir vajadzīgas divas lietas. Protams, trešā ir sēklas, ja? Bet pirmkārt vajadzīga ir saule, otrkārt ir vajadzīgs ūdens. Kur tad tu to ūdeni tagad dabūsi? Zini, ūdeni es varu vienmēr pasmelt no dīķīšu un savu dārzu aplaistīt, bet saule, ja nav, tad nav. Ko tu ar to gribi teikt? Es gribu tev palūgt tādu lietu. Vai tu priekš mana dārza nevarētu saķert daudz dzeltenus tauriņus? Nav problēma. Un tad manā dārzā visu vasaru spīdētu saulīt, un man būtu tāda raža, ka pat ar traktoru tos kāpostus mājās nevarētu aizvest. Klau, Ciprits, zini, vai tev jau nav pārkarstusi galva? Tu tad jau esi darba holiķis. Mans dārs, mana raža. Zini, man jau bišķu apnika. Labāk apsēdies maliņā un paskaties, kā dejo Lejas sēdz paši lielākie dejotāji. Viņi dejos divas dejas. Lai ir un gliemeža ceļojums, varbūt tev ienāks prātā kāda doma. Varbūt viņi var nedejot, varbūt viņi var nākt pie manas dārzu parakt ko. Neceri, viņi ir skaisti dejotāji. Labi, tad skatāmies. Lai putniem līkstas ir, lai zvēriem alas ir, lai ļaudīm mājas ir, lai visiem mājas ir, un gailis sardzē uz torņa galā. Lai iezīdīm upes, lai piečins kā nordī, lai pretī vienmēr nāk mums labais vārīs. Lai putniem līkstas ir, lai zvēriem alas ir, lai ļaudīm mājas ir, lai visiem mājas ir, un gailis sardzē uz torņa galā. Lai ir,